Katrs Saeimas deputāta kandidāts nāk no kādas politiskas partijas vai partiju apvienības. Un šai politiskajai partijai vai partiju apvienībai ir acīmredzot programma un arī mērķi. Un šim deputāta kandidātam noteikti vajadzētu būt arī šiem mērķiem, kurus viņš vēlētos īstenot. Es domāju, ka deputāta kandidāti būtu sadalāmi tādās divās grupās. Vieni, kuri kandidē, iespējams, pirmo reizi un politikā nav bijuši, un otri tie, kas ir tādi, kas ir bijuši arī ievēlēti Saeimā. Es domāju, ka attiecībā uz otrajiem deputāta kandidātiem vēlētājiem būtu iespēja uzdot varbūt pat vairāk jautājumu, proti, ko šis deputāts, būdams deputāts, šobrīd kandidāts ir izdarījis valsts labā, kas varbūt nav izdevies izdarīt tā, kā sākotnēji bija solīts, kāpēc. Tā kā tie būtu tie jautājumi, kas droši vien būtu uzdodami šādu veidu deputāta kandidātam. Deputāta kandidātam, kas savukārt ir jaunpienācies politikā, atcīmredzot šādi jautājumi nebūtu uzdodami, bet viņam būtu svarīgi, lai viņš pauž savu redzējumu par daudziem jautājumiem, kas ir saistīti gan ar ekonomiku, es domāju, kas ir ļoti būtiski šobrīd, gan arī ar to, kā viņš redz Latviju vispār Eiropas Saeimē. Es domāju, ka kandidātiem ir jābūt komunikabliem, zinošiem. Mēs ļoti labi apzināmies, ka cilvēks nevar zināt visu. Ja cilvēks ir izglītots, teiksim, medicīnā, diez vai viņš būs ļoti izglītots zemkopībā un otrādāk. Tā kā, protams, ir sfēras, kur deputāta kandidāts iespējams pārzina labāk, un tur noteikti viņam vajadzētu paust savu šo redzējumu, varbūt detalizētāk un īpašāk. Katrā gadījumā viņam būtu jābūt arī viedoklim par tādu plašāku jautājumu loku, ne tikai par kādu konkrētu sfēru. Un vai jūsu partija skatās un spēja nodrošināt to, ka jūs tie kandidāti atbilst šiem kritērijiem? Nu, neapšaubām, ka mēs šo jautājumu rūpīgi vērtējam arī valdes sēdēs, un mums ir svarīgi, lai cilvēki, kas ir deputāti kandidāti mūsu sarakstā, lai viņi dod pienesumu, nevis kaut kādu negatīvo faktoru. Kāda nozīme ir šai reputācijai, kas jau ir iegūta? Kādā veidā, ja piekšķieši politikā darbojas? Es domāju, ka cevišķi cilvēkiem, kas ir darbojušies politikā, ir reputācijas sabiedrībā, vai viņi ir sliktāki vai labāki, tas atkal būs vēlētāji jautājums, ko vēlētājs izvēlēsies. Ja vēlētājs izvēlēsies un ievēlēs kādu personu, kas jau ir bijis par deputātu, tās ir mazot, šī reputācija viņam ir pietiekami laba, un ar vēlētājs ar to būs apmierināts. Savukārt, ja šī reputācija nebūs tik laba, atcīmredzot, vēlētājs nebūs ar to apmierināts un neievēlēs šo deputātu kandidātu.